Ja es neaugšu, tad es nevarēšu audzēt savu komandu, un es nevarēšu audzēt savu biznesu. Vispirms attiecības un biznesa sekos. Visas uzvaras un visi panākumi sākās pēc grūti. Es neesmu dzirdējis, ka kāds vēl tā darītu, ka tu savu darbinieku mamām aizsūti viņa dzimšanas dienā ziedus. Tā man kļūda, ka man vajadzēja ātrāk saprast, ka man vajadzēja ņemt komandu ātrāk. Mēs regulāri cenšamies mest laukā sapuvušos ābolus no groziņa. Mēs esam vairākas reizes pārliecinājušies šo gadu laikā, ka tas viens puvušais, viņš var sabojāt ļoti daudz. Jūs esat 18 gadus vedam LV, ja? Jau vairāk. Es tieši šorīt rēķināju, 7. gads. Es lasīju internetā, ka tu sāki ar limuzīnu braukāt. Jā, man viens draugs, bārmenis būdams, tajā laikā nopirka limuzīnu un paralēli pamatdarbam viņš braukāja limuzīnu. Un mēs ar citu draugu sēdējām bārā. Un nepelnījāt, bet tērējāt naudu. Nepelnījām, bet tērējām. Tajā brīdī arī viņš bija bārmenis un viņš teica, ka izdomāja, kur Ārčiks nopirka limuzīnu, domāju, mēs arī. Okay. Un beigās no mēs palika es. Un sāka limuzīnu. 7. gadā es atvedu pirmo limuzīnu. Un tagad ir 18 gadus vēlāk, tev nav neviens limuzīns, bet ir vesela flote ar busiņiem. Jā, tā situācija mainās, un ar limuzīniem vajag forši ir vasarā. Ir daudz kāzas, ir vecpuiši, vecmeitu ballītes un dzimšanas dienas. Ziemā cilvēki izvēlējās tajā laikā citas transporta līdzekļus, un tā es sāku braukāt ar busiņu. Vienkārši palīdzēt. Sākumā pilnīgi pats tīrīju, laboju, remontēju, pieņēmu pasūtījumus, rakstīju rēķinus. Visu, ko vajadzēja darīt, visu to arī darīju. Bet viens cilvēks jau daudz lietas nevar pārnest. Tev diezgan ātri vajag komandu. Jā, un tas ir varbūt tā man kļūda, ka man vajadzēja ātrāk saprast, ka man vajadzēja ņemt komandu ātrāk, kad mēs varējām to darīt. Bet kaut kāds tāds sākuma bailes un neskaidrība un nezināšana. Un sākumā es ļoti ilgi biju viens pats. Tiešām. Pats turēja, pats nes. Jā, gadiem. Man bija viens tāds palīgs, kas man palīdzēja. Tur ar limuzīnu varbūt pabraukt, kad es nevarēju. Vai arī, tad, kad bija gan limuzīna, gan kaut kāda pārcelšanās mazie darbi, tad viņš brauca vai no limuzīna vai ar busiņu. Un tā mēs sākumā bijām 2. Tagad jūs esat kādi 30 plus, ja, cilvēki? Mēs Latvijā esam 40 un Igaunijā kādi 20, jā. Okay. Un tas nozīmē, ka tev ir diezgan daudz fokusu un uzmanību jāiegūt, lai tā komanda gan noķert tās tavas pamatvērtības, jo beigās jau tad, kad jūs piegādājat preci, nevis tu satiecies ar to saņēmēju, bet kāds no taviem džekiem. Un tas nozīmē, ka visu vedam zīmolu, to vizītkarti ir tas džeks, kurš reāli piegādā to paciņu, vai nes tavu dīvānu, vai tavu dārgo vāzi. Tieši tā, un man ļoti aizķērās Richards Bransona teiktais, viņš saka, parūpējies par savu komandu, un viņi parūpēsies par tavu klientu. Jo es redzu, nevaru būt pie katras piegādes klāt, es varu būt tik, cik es varu parūpēties par saviem džekiem, saprāt. Labi, tas skan tā labi, bet parūpēs savu komandu. Bet ko tas nozīmē ikdienā? Tev ir kaut kādas savas uzņēmuma pamatvērtības, un tad tu viņus atgādini, vai onboardings katram jaunam. Kā tu nokomunicē to, kas ir vedam LV standarts katram no tiem 60 cilvēkiem? Zini kā, pats galvenais, kas man ir šajos gados gājis cauri, ir tad cilvēciski. Būt cilvēciski pret savu komandu, un tādā veidā es varu pārnest to arī uz viņu attieksmē pret klientiem. Bet ja izejam cauri, tev ir kaut kāds, tev ir jauns darbinieks, tev ir kaut kāds process, kā tu viņam onboardo, mēs darām to, darām tā, atbildam to. Tur ir komanda, tur ir vairāk, teiksim, mūsu HR kolēģi, kas vairāk ar to nodarbojās, un kurai ir ļoti labs tvēriens tieši uz jauno cilvēku pieņemšanu. Viņi tālāk pārnes un tālāk nodaļu vadītāji pārnes tieši to normālu attieksmi pret džekiem, normālu attieksmi pret šoferiem. Nevis, ka tas ir, mēs viņu neuztveram kā šoferi, mēs viņu uztveram kā pārcelšanās darbu speciālistu. Tādā attieksmē no manas puses, teiksim, tālāk, kā es attiecos pret savējiem, tā arī, teiksim, pret savu direktoru komandu, tā viņi tālāk attiecās pret savu komandu. Esmu vairākas reizes saņēmis, ja jūs piegādājat visus Rīgā, visu IKEA, jūs strādājat klientu apkalpošanas jomā. Un klientu apkalpošana Latvija nav slavena ar izcilu klientu apkalpošanu, diemžēl. Un, savukārt jums tas ir diezgan labi izdevies. Un tad es gribu drusciņu pakodēt vaļā. Ko jūs darat, lai tas izdotos? Vai tas vienkārši tev ir paveicies labs džekus nolasīt, vai tu viņiem kaut kā arī tomēr nokomunicē, ka mēs darām tā, nedaram tā? Ir kaut kādas lietas, ko mēs esam nokomunicējuši, ko mēs taču nedaram un ko mēs izdarām. Kaut vai mēs piezvanām laicīgi un pasakām, hei, ka mēs būsim tur starp 1 un 2. Tas mūs atšķir, plus tāda cilvēciska attieksme, un plus mēs regulāri cenšamies mest laukā sapuvušos ābolus no groziņa.
Jo mēs esam vairākas reizes pārliecinājušies šogad laikā, ka tas viens pušais, viņš var sabojāt ļoti daudz. Ļoti daudz. Un vienalga, tagad pat tikko mēs tādus vairākus kolēģus dabujām šķirties, likās, ka jau viss būs ok, bet vienalga es ticu, ka kaut kāds, tā mūsu specifika ir tāda, viņi ir. Tāda situācija ir, un tur mēs neko nevaram darīt. Jā, bet kas ir, tavuprāt, labs klienta servis, un kas ir tas, ko jūs darat, un vajadzētu darīt vispār Latvijā vairāk, lai tas līmenis nebūtu tur zem vidējā, bet mēs būtu kā piemērs? Elementāra pieklājība, elementāra sasveicināšanās, smaids, uzdot jautājumus, kas klientam ir svarīgi, kur nolikt vai ko vēl palīdzēt. Tas ir tādas elementāras lietas, ko arī pēc tam klienti man ir teikuši, hei, jūsējie bija pārsteidzoši ar to, ka viņi visu it kā izdarīja, hei, ok, ko vēl jums palīdzēt? Jo, zin kā, ja mājās ir tikai sievietes ar bērniem, vai vīrs viens pats, viņš dīvāni nekad nepārvietos. Hei, varbūt mēs pamēģinām šeit viņu nolikt. Un tas ir tāds gadu laikā tāds darbs ar tiem džekiem, kad atgādināt, ka mēs esam klientu apkalpošanas biznesā. Jā, tu saki elementāras lietas, tas ir kā izklausās, bet ja tas būtu tik elementāri, tad jau nebūtu problēmas ar to zemo. Tas varbūt man šķiet elementāri, un tāpēc es mēģinu to visu laiku atgādināt savai komandai. Jo tu jau pats neesi katrā tajā pasūtījumā klāt. Un tas, ko es gribēju atkodēt, ir kā tu to atgādināšanu veids, vai tas ir, zin kā, ir citreiz tāda ļoti, kur ir mūsu vadlīnijas, tev jāizstudē, pirms tu sāc strādāt, vai reizi ceturksnī kaut kādi iekšējie retrīti. Mēs cenšamies taisīt reizi mēnesī sapulci džekiem. Kad visi sabrauc, ja? Jā, kad visi satiekās un tad vienkārši atgādina, izrunāt kaut kādas problēmas, tad ir iespēja viņiem izstāstīt to savu sāpi. Mums ir anonīmas anketas, kur viņiem ir iespēja izteikt savus kaut kādus aizrādījumus mums vai kaut kādus ieteikumus. Jo, redz, viņi jau ir tajā laukā ārā. Jā. Tu esi viens no tiem cilvēkiem, kurus zinu, kurš visvairāk mīl mācīties. Tās mācības nepaliek tikai tā, ka tu aizies semināru noklausies, bet tur arī tā soli pa solim viņas implementē dažādās jomās. Un mēs nestiekamies bieži, bet pāris gadā, un katru reizi tev ir saraksts, ko vajag mājaslapai, tur vajag busiņiem to, tur sociālīs tīklos to, un tu visu laiku mācies. Un Andris Lankens, mūsu kopīgiem draugiem, teica, ka tu ar sievas tie, kur visvairāk mācās no visiem, ko viņš zina. Kur tev tā apetīte mācīties ir radusies? Jā, man kaut kā analizējot teicienu zivs pūst no galvas, tas nozīmē, ka zivs arī aug no galvas. Ja es neaugšu, tad es nevarēšu audzēt savu komandu, un es nevarēšu audzēt savu biznesu. Un kaut kā tas gadu gaitā ir tā iegājies, kad visu laiku man tā smadzenes ir jātīsta. Es nevarēšu iet uz priekšu, ja es to nedarīšu, un es nevaru to prasīt no saviem komandas biedriem, kad lai viņi attīstās, ja es to nedarīšu. Bet tu esi mācījies, tu esi gājis semināriem, tev bijuši mentoring, brauc uz Ameriku, visu kaut ko mācījies, lasījis grāmatas. Kas ir tie mācīšanās formāti, kas tev strādās labāk? Man patīk klātienes semināri, un tad es esmu 100% fokusā uz to, ko es redzu, to, ko es dzirdu. Es varu pierakstīt, man nezvan telefons, un tās 2-3 dienas palīdz izmainīt to pasaules redzējumu pēc tā semināra. Bet bieži vien tu aizies semināriem, un tur tā zināšanas arī tev uzkačā, un tur arī paliek. Bet ņemot vērā, cik tu daudz tas viss kaut kur bijis un mācījies, tev ir kaut kāda sava sistēma, kā tie pieraksti seminārā pēc tam arī kļūst par praktisku pielietojumu ikdienas biznesā? Ir bijuši semināri, es atzīšos, pēc kuriem es aiztaisu klātīt ciet un vairs nekad neataisu. Bet kaut kas jau šeit paliek, te jau mums ir daudz plauktiņu un kaut kur jau tas viss glabājās un atbilstošā momentā varbūt kaut kas uzpeld. Ir bijuši semināri, pēc kuriem es pēc tam mērķiecīgi izēju cauri un sarakstu par kaut kādām kategorijām. Kas man tur darbiņam? Vienai nodaļai, otrai nodaļai, varbūt kaut kas Igaunijai nodara. Kaut kas menedžmentam vai kaut kas ģimenei. Un tad, attiecīgi, es tādus pierakstus, es biežāk viņus pārlasu. Ok, man tagad ir izaicinājums varbūt kaut kādā vienā nodaļā. Es pārlasu, ko es pēc tā semināra esmu tur sarakstījis. Pēc kaut kāda Amerikas semināra. Ok, tur konkrēti nodaļa, pie kā mēs šobrīd strādājam. Un tad es attiecīgi arī pārlasu, kas ir bijis tās lietas, kas man ir aizķērušās, ko es gribēju tā papildus saglabāt. Ja tā bija viena no lietām, kas man aizķērās, kad tu stāstīji, ka tu biji aizpēries pāri okeānam uz Ameriku, uz semināru un arī vienkārši pie līdzīgiem uzņēmumiem Amerikā,
kas nav tavi tiešie konkurenti, bet viņi ir atvērti tev dalīties tieši tādu pašu tipu uzņēmumu kā tev šeit Latvijā un Amerikā. Kā tu nonāci līdz tam, kad tev vispār ir kāds tur gaida un ņem pretī un tu vari braukt un mācīties? Man izdevās iepazīties ar pilnīgi nejauši ar vienu latviešu džeku, kuram Amerikā ir pārcelšanās firma. Un es pienācu līdz brīdim, kad es sapratu, ka, lai es ietu tālāk, man vajag redzēt, uz kurien iet tālāk. Man vajag redzēt, izjust un pataustīt to, uz ko tiekties. Mēs sadraudzējāmies, un viņš bija gatavs man uzņemt un parādīt un izstāstīt. Viss, kas notiek backstage. Viss, kas notiek backstage un kā viņi dara lietas. Pastāst, kāda atšķirības, kā viņi dara lietas tur un ko daram mēs šeit Latvijā. Viselementārākā lieta, pie kā mēs šobrīd strādājam, mēs meklējam, ir CRM sistēma. Ir biznesi, kas šobrīd nav iedomājami bez CRM. Kas ir CRM atšifrētiem, kas nezinu? Tāda klientu vadības sistēma, kā tiek pieņemts un apstrādāts pasūtījums. Okay. Šobrīd mēs nedarām gluži Excelī, mēs darām tādā, kā es smējos, frizieru aplikācijā. Bet tas, kā amerikāņi dara lietas un cik ļoti viņi ir priekšā arī mūsu sfērā, tas ir, prātam, neaptveram. Jo viņi, pieņemsim, runājot ar viņu pārdošanas cilvēkiem, viņi nespēja iedomāties savu darbu bez atbilstoša CRM. Ko tas palīdz iedot tādu reāls? Viņš iedod tādu profesionalitāti klientam. Tur ir e-pasta automatizācijas, īsziņu automatizācijas, jo tur tā cīņa par klientu ir daudz, daudz lielāka nekā šeit Latvijā. Latvijā arī viņi paliek jau arvien sīvāki, jo konkurence aug un klienti sāk novērtēt kvalitāti. Bet Amerikā viņi ir vēl stingrāki. Tur, ja 5 minūšu laikā pārdošanas cilvēks nav atzvanījis vai atbildējis klientam, var uzskatīt, ka tas klients jau ir sazvanījis kādu citu. Un tur viņi ļoti stingri cīnās par katru minūti, par katru klientu, jo tur Googles klikšķa cena ir daudz, daudz lielāka nekā Latvijā. Okay, un tas tu uzliec tādu sistēmu, un tad tu vienkārši automatizē savus procesus. Un tad es automatizēju savus procesus, tad es varu, teiksim, gudrāk skaitīt darbinieku stundas, es varu gudrāk rēķināt pašizmaksas, es varu gudrāk tirgot papildu pakalpojumus un spēt analizēt, kas tad ir bijis vispopulārākais. Es varu gudrāk uzzināt, no kurienes man ir nācis klients, jo tad jau tas ir skriptā ierakstīts, sarunas scenārijā ierakstīts, ka tam pārdošanas cilvēkam ir jāuzdod šis jautājums, kur jūs par mums uzzinājāt. Okay. Vai jums jau ir tā sistēma? Jūs atradāt? Nē, mēs esam ļoti daudz amerikāņu sistēmas iztestējuši, pāris Eiropas sistēmas, bet vēl esam meklēšanas procesā. Tu pieminēji to skriptus un automatizācijas. Tas ir kaut kas, ko jūs arī izmantojat, ka tev visi procesi ir sistematizēti? Baigi daudz procesu ir man galvā, bet tā ir man kļūda, man jānes laukā ir uz papīra. Lai es varētu tālāk to nodot, jo pēdējā laikā es ļoti daudz pats sēžu uz seiliem un uz ienākošajiem zvaniem. Kad zvana cilvēks, tu pacel? Jā. Kādēļ tu to dari? Kādēļ tu to dari? Jo šobrīd man ir situācija tāda, ka es apzinos, ka es varu to izdarīt vislabāk. Un šobrīd mēs attīstam tieši pārcelšanās nodaļu, kur ir man vislielākā pieredze, un es varu vislabāk apkalpot un pieņemt to pasūtījumu, pārliecināt klientu, ka mēs esam pareizā izvēle. Bet man paralēli aug kolēģis, kuru mēs mērķiecīgi arī apmācīsim uz seiliem un uz pārdošanu. Un tad tev piezvan, un tev ir jau galvā špikers. Man ir galvā visi tie jautājumi, un es zinu, es pats tam izgājis cauri ento gadu laikā, kas ir tie jautājumi, kas ir niansītas, ko vērts ir prasīt, ko nav. Bet man būtu tas jāliek uz papīra, un tad man būtu vieglāk un ātrāk apmācīt kolēģi. Kas vēl? Bez CRM sistēma, ko vēl tu no Amerikas paņēmi, kad tu aizbrauc turien? Kur vēl viņi ir priekšā? Viņi sāk agrāk un strādā ilgāk. Tie ir darba stundas. Darba stundas, un, ja pieņemsim, mēs Latvijā saprotam, ka sestdiena, svētdiena ir atpūtas diena, tad viņu uztvere ir tāda, ka, hei, sestdiena, svētdiena ir vēl viena iespēja nopelnīt. Tie paši, teiksim, mūsu arotbrāļi Amerikā, jā, ja klientam vajag, tad viņi svētdienā strādā. Mums ļoti reti prasa godīgas kaut svētdienas, bet tad, kad prasa, tad mēs mēģinām grupēties. Jā. Okay, viņi strādā vairāk, viņiem ir CRM sistēmas. Viņiem ir lielākas mašīnas, viņiem mārketings ir daudz attīstītāks, ir ko mācīties, gan kaut kāda mārketinga saukļi, gan kaut kāda mārketinga triki, gan tiklīdz, teiksim, zvanot klientam, klients neatbild, viņam automātiski no sistēmas tiek aizsūtīta īsziņa, kad, hei, es zvanīju par jūsu pieprasījumu, par to un to, man sauc tā un tā, zvanu no tādas kompānijas, lūdzu atzvaniet. Un pat,
Pat ja pēc brīža viņš nav atzvanījis, vienalga viņš zvana vēl vienreiz tam klientam. Sūta īziņu. Viņi ļoti cīnās par katru pavadījumu. Ja viss ir sistematizēts, katrs solis. Okay. Un tur arī bija aizbraucis uz konferences. Tas bija citreiz, kad cilvēki brīnījās, ka tu esi pārlidojis pāri okeānam uz savas nozares konferences Amerikā. Tā bija, jā. Tas bija pusotru gadu atpakaļ. Es atradu savas jomas tādu mentoru, kas man ļoti uzrunāja, kurš bija savā laikā arī uztaisījis kompāniju un pēc tam par lieliem miljoniem viņu pārdevis un tagad kļuva vienkārši par pārdzelšanās firmu tādu mentoru. Un, jā, tas man palīdzēja. Pirmos gadus es viņu klausījos, kamēr bija Covid, es viņu klausījos online. Un tā man bija tāds sapnīts, jā, kad Covid beigsies, tad es gribētu aizbraukt uz klātieni. Ko viņš stāsta? Tur ir dažādas nianses no tā, kā pieņemt un atlasīt darbiniekus, kā atšķirt A, B un C klases, teiksim, darba speciālistus vai moverus. Kādus skriptus izmantot, kādu mārketingu izmantot, kā spēt izsekot, kurš mārketinga avots strādā un kurš nestrādā. Ļoti daudz dažādas nianses. Ir pējām cauri. Teici, kā atlasīt komandu? Tas ir intervijā, teiksim, darba intervijas laikā ir iespēja jau skaidri saprast, vai šis cilvēks vēlas mācīties, vai viņš ir stūrgalvīgs, vai viņš ir gatavs, teiksim, kā to pasaka, kurā kategorijā viņš iekļaujas, vai viņš ir nezinātājs, bet gatavs mācīties, vai viņš ir ļoti gudrs un pieredzējis, bet ļoti stūrgalvīgs. Un tad, teiksim, tad ir skaidrs, kurus ir vērts ņemt un kurus nav vērts ņemt. Tev ir kaut kāda jautājuma špikers vai kā tu to? Tie ir tādi, tas ir tāds jautājuma špikers, kur tu jau pēc sarunas saproti, šis ir pieredzējis un ļoti pašpārliecināts un viņam liekas, ka neviens viņam vairs neko nevar iemācīt. Tādus mēs īsti neņemam. Mēs ņemam tādus, kas ir gatavi, kas ir varbūt ar pieredzi vai varbūt bez pieredzes, bet griboši mācīties. Un tādam ir vieglāk iemācīt kaut kādus standartus un lietas, kā mēs darām lietas, nevis mēģināt pārmācīt to, kas jau ir ar milzīgu pieredzi. Tev ir kaut kāds atslēgas jautājums? Vai? Mums tas ir sarunas laikā vienkārši saprotam, ar kur ir vērts turpināt, ar kur nav vērts. Bet to es esmu tagad vairāk jau nodevis jau personāla daļas kolēģis rokā. Tu minēji par kādus mārketinga rīkus izmantot, kādus kanālus izmantot, neizmantot. Kas no tā tev ir kaut kas palicis, ko tu vari arī uz Latviju attiecināt? Ir tāds Google garantija, ja nemaldos, Amerikā viņš saucās, pieņemsim, kurš Eiropā, es nezinu, vai Eiropā, Latvijā viņš nestrādā. Un pie tās firmas, kuras bija ciemojos, viņiem tas Google garantija ļoti labi strādā, ka tas ir tāds garantēts pakalpojums sniedzējs. Un, teiksim, tas bija tas mārketinga avots, uz ko viņi ļoti daudz iegūta klientus. Bet kas tev Latvijā? Jo tu esi pēdējā laikā, pēdējos gados sācis aktīvi komunicēt, lai gan tu esi pietiekami introverts cilvēks un pēc tādas liekas uzmanības nemaz neuzprasies, bet tu esi komunicē pats. Kā uzņēmums ej gan sociālos tīklos, gan LinkedInā, gan visur, kur ierakst, tagad var to redzēt. Un tas nav tā nejauši tādēļ, ka tev vienkārši kārojās sev filmēt, bet tas ir mērķtiecīgi, to es sācis darīt. Vai tu redzi, ka no tiem visiem kanāliem un vienkārši sludinājumiem, Googles un visiem video kaut kas strādā vairāk, kaut kas mazāk? Zini kā, man pēdējā pārliecība ir tāda, ka visas uzvaras un visi panākumi sākās pēc grūti. Pēc grūti. Un būt publikas priekšā vai darīt publiski kaut kādas lietas un uzstāties un filmēties, tas ir mans grūti. Tas ir mans iziet ārpus komforta zonas. Un es to apzinos un es vienkārši saprotu, ka neviens cits to nedarīs. Tas ir mans darbiņš, ja es gribu šo uzņēmumu attīstīt un būt pamanāms un būt atpazīstams un atnest mājās pietiekami daudz medījumu, lai mūsu darbiniekiem ir ko darīt, tad man tas jādara. Vai tas man patīk? Nē. Vai es to daru tāpēc, ka tas jādara? Jā. Tāpēc, ka tas ir jādara. Skatoties, kā tu dari tieši, teiksim, sociālo mēdīju komunikāciju, var redzēt, ka tas nav tā haotiski, tev ir kaut kāda sistēma, kā tu to dari, tur var redzēt, ir kaut kāds konkrēts vietas, kaut kādu formāti. Pastāst, kā tu esi sastrukturizējis to komunikāciju tā, lai es tev nenodedzinātu visu enerģiju, visu resursus, un kā izstāst tas
zem kapota visu tā sistēmu? Mēs apmēram reizi mēnesī tiekamies ar savu filmēšanas džeku. Mēs uztaisām visdažādākos video par procesiem, par pieredzi. Mēs esam taisījuši video. Tad viņš attiecīgi kaut kādā laika gaitā sagriež, atsūta man parāda, teiksim, ko viņš sataisīs, un tad mēs skatāmies, ko mēs kurā brīdī publicējam. Un pēc tam attiecīgi es pārpublicēju, viņš liek TikTokā, es lieku Instagramā un Facebookā, un tagad, teiksim, jaunais kolēģis ir pārņēmis Instagram un Facebook. Un tas ir tas veids, kā mēs cenšamies aizsniegt tās acis un tās cilvēku būt pamanāmiem. Bet, kad tu satiecies, tev jau tu esi savācis tās tēmas pa nedēļām, pa mēnešiem sev pierakstos, vai tu uz vietas viņas izdomā, kā notiek tas tēmu un sarunu veidošanu, tā, lai tā diena būtu efektīva? Es cenšos sagatavoties. Ir bijušas reizes, kad, ko mēs vēl varam nofilmēt, vai ko mēs šodien filmēsim. Un tad mēs ātri sapratām, ka ir laicīgi jāsagatavojās, tas ietaupa laiku. Ka tev ir stāsti gatavi, vai viņš tev uzdod jautājumus? Man ir stāsti gatavi. Ir bijuši reizes, ka viņš man uzdod pāris jautājumus vai precizējošus jautājumus, bet konceptuāli es mēģinu sagatavoties, izdomāt kaut kādus atslēgas vārdus, par ko mēs runāsim, sagatavot, kaut kādas rekvizītus, ja ir bijis nepieciešamība. Mēs esam metuši kastes un daudzījuši traukus un krāmējuši tur dēlu rotaļlietas kastēs. Tas viss paprasa laiku. Bet gal galā tās ir papildus acis, kas mūs pamana. Plus neviens, kad mēs to sākām darīt, teiksim, TikTokā, mēs iegājām pirmie. Neviens to nedarīja. LinkedInā mēs iegājām pirmie, neviens to nedarīja. Tāds, kad tas ir iespēja, tas mārketinga kanāls ir atvērts mums un ir vienkārši jāpaņem, jo tad mūsdienu laikmetā tas ir ļoti labs veids, kā sasniegt klientu. Jā, vai ne, lai gan tas nav kaut kas, ko tu uzreiz redzi, kad redz, kur nokonvertējās no šī video. Ja tu esi redzējis arī, ka cilvēki atsaucās, redz, kur es redzēju tur un tur. Ir bijuši, es tagad pēdējā laikā ļoti daudz cenšos prasīt, kur jūs mūs atradāt, kur jūs mūs uzzinājāt. Ir Google, bet ļoti daudz ir no ieteikumiem. Un gal galā dienas beigās tas labi, kvalitatīvi izdarīts darbiņš nostrādā vislabāk. Jā, un arī kaut kāds tomēr cilvēks ieliek Instagramā, tas jau arī ir netieši ieteikums, vai ne? Teiciens brick by brick, es viņu dzirdēju. Pirmo reizi, man liekas, Vils Smits kādā no sarunām teica, ka to viņam bija kāds mentors iemācījis, ka tu nevari uzbūvēt uzreiz sienu, vai tu nevari uzreiz uzbūvēt veiksmīgu uzņēmumu, bet tu vari šo vienu ķieģeli uzmūrēt pēc iespējas labāk, un cik vien labi tu vari, un tad nākamo pēc iespējas labāk. Un tā, ja tu fokusējies uz to kā to katru ķieģelīt uzlikt precīzi un tā, kā viņam jābūt, tad tu pēc kāda laika attopies, ka tev ir ļoti labi uzmūrēta siena. Un ka to var attiecināt uz savu uzņēmumu, uz savu profesionālo darbu, ka tu nevis ir kaut kāds milzīgs mērķis un neaizsniedzams, tad tu vienkārši stāv un nebīdies priekš, bet zini, ka šodien man ir šis e-pasts, šis projekts, šī piegāde, šis uzdevums jāizpild, un tad tu to uzdevumu centies izpildīt pēc iespējas labāk, un tad pēc ilgāka laika tev ir jau tas rezultāts ir liels. Un domājot par tevi, tā bija tas salīdzinājums, kas man nāca prātā, jo es atceros, pirms kaut kādiem 2 gadiem, tu biji atgriezies no Amerikas, tu atnāc, kur mums par mājaslapu vajag šīs lietas, vajag ieviest, un tev bija tāds saraksts ar ķieģelīšiem, kuri jāizdara. Tur vajag to, vajag atsauksmes, vajag tur rezervāciju, vajag to. Un tādas sajūta par tevi ir bijuši ik pa laikam, ka tu tā nevar visu uzreiz, bet var izdarīt kaut kādas lietas atsevišķi un izdarīt tās labāk, un tad beigās tev ir jau daudz labas lietas salikts kopā. Paldies Dievam, man ir tā pacietības īpašība. Un tā kā tu teici, jā, to sienu būvēt ķieģelīt pa ķieģelītim. Un skaidrs, ka mēs nevaram varbūt šodien izdarīt visu, bet kas ir tas, ko mēs varam izdarīt šodien, tur, kur mēs esam. Mēs nevaram varbūt atļauties 3000 eiro budžetu, pieņemsim Google, bet kas ir tās bezmaksas lietas, varbūt, ko mēs varam šodien izdarīt, piemēram, ielikt bildi Facebookā, tas neko nemaksā. Jeb cits salīdzinājums ir ar saliktajiem procentiem. Angliski tas ļoti labi, tas skan tas compound efekts. Un tas arī varbūt atvedis mūs tur, kur mēs esam šobrīd pēc 18 gadiem, kad jā, tāda vienkārši padruskai. Bet kā tu vispār? Tev ir kaut kāds gada plāns sadalīts pa ceturkšņiem, pa mēnešiem, ko tu gribi izdarīt, vai kā tu plāno tos, kuras lietas un kādu fokusēties, un kas tu zini būs šogad, kas būs pēc 2 gadiem?
Es tev teikšu godīgi neplānoju. Es tik dziļi neplānoju. Ir skaidrs, man tāda varbūt kopējā bilde, ka mēs gribam būt par top 1 klientu izvēli pārcelšanās jomā Latvijā. Skaidrs, ka tā ir milzīga siena. Bet es katru dienu sev cenšos uzdot jautājumu, kas ir tā viena lietiņa, ko es varu šodien izdarīt? Lai pie tā nonāktu pēc varbūt 5 vai varbūt 10 gadiem, ja tas to paprasīs. Okay. Mēs, kad mēs satikāmies pirms pāris gadiem, pirmo reizi, lai strādātu pie Vedam LV zīmola, tas arī nebija tā, ka uzreiz būs milzīgs projekts, milzīgs ienas. Mēs īstenībā sākām, un es vēl pašķirstīju šorīt tas mūsu pirmo tikšanās reižu piezīmes. Tas nebija nemaz sākumā runa, ka mēs taisīsim zīmola identitātes upgrade nekādu. Un arī kādā no saviem postiem rakstīja, ka nemaz tas nebija tava sākotnējā doma. Tu atceries, kas bija tas, kādēļ mēs vispār sākām? Es atceros, jā, es gribēju, lai tu uzstājies mūsu dizaina mašīnām. Jā, un mēs sākām ar mašīnām, un beigās mēs visu pa ķieģelītim sakopām, un tas īstenībā process vēl turpinās. Tagad jūs mājaslapu taist, un tas man lika interesanti padomāt par to, ka ir reizēm tās uzņēmumi, kur to identitāti nevis tu tāpēc grāmatas uzreiz uzbūvē sienu, bet tu atrod tos atslēgas tādas saskaršanas punktus. Jūsu gadījumā tie bija busiņi. Un tad domājot, kā mums ir jānoformē mūsu raksturīgākā vienība, kas jūsu pārcelšanās gadījumā ir autoparks, tad kā mēs izskatāmies tur, ko mēs komunicējam tur. Tu soli pa solim, pēc tam sakārto visu to apkārtējo vidi, jo tev tur jānodefinē ir krāsas, fonti, ko tu teiksi, kāds tad ir mūsu logotips, un tad, kad tās lietas ir nodefinētas, tad tas ir pēc tam attiecināms uz komunikāciju, uz apģērbu, uz mājaslapu, visu kaut kur citur. Un tas bija tāds, redz, kā ļoti labs piemērs, ko izanalizēt, kad nav jāsāk uzreiz ar pirmo burtu, var īstenībā sākt ar to reālo praktisko vajadzību. Var sākt ar to, ar mazumiņu. Jā, un tas īstenībā, kad nevajag daudz, jo divas lietas, ko es domājot par Vedam, man liekas, ir tas raksturīgā krāsa, ko mēs identificējām, kad tev ir tā zilā krāsa, ir tas, ar ko var viegli aizpildīt to asociatīvo telpu, ka cilvēki zina, zils, tas ir Vedam. Un tev ir ļoti veiksmīgs nosaukums, kas arī uzreiz pasaka, redz, kur Vedam Latvijā, un ir uzreiz arī domains. Un arī pēc tam tie visi saukļi, kas tev radās ļoti daudz, un kas iedod arī drusku to raksturu, ka jūs neesat tādi korporatīvi, garlaicīgi, bet cilvēcīgi. Tas ir tas, uz ko mēs arī esam gājuši, un ko es arī savai komandai centies atgādināt, ka šitās problēmas ir cilvēks. Kad ja mēs atrisināsim, mūsu uzdevums ir atrisināt viņa problēmu. Vecā labā patiesība. Jo lielāku problēmu tu atrisinās, jo lielāka būs tavs redz, tas, ko tu saki, ir īstenībā tieši tas pats, ko mēs izdarījām kopā arī priekš Vedam LV, ka mēs atrisinājām tavu problēmu tajā brīdī, kas bija busiņus apdrukāt. Nevis, kad mēs nākam ar kaut kādu, redz, kur šī ir pareizā sistēma, kur obligāti tev jāuzstīvē virsū. Bet atrisina problēmu busiņu, un tad pamazām atrisinās ķieģelīt pa ķieģelītam arī vispārējais, un kad to var izdarīt ar salīdzinoši vienkāršiem izteiksmes līdzekļiem. Tur ir tikai teksts, krāsa un tie busiņi, bet tas pēc tam visu to identitātes ainavu sakopo. Un tas, man liekas, tāds piemērs, kad nevajag vienmēr tādu pilno komplektāciju, auto valodā runājot, bet tev vajag tās pāris lietas, motoru riteņus un vēl pāris lietas. Vēl viena lieta, ko gribēju tādā Vedam LV gadījumā atcerēties, ka tā sākotnējā vīzija īstenībā bija, ka visi busiņi būs pilnībā zili apkrāsoti. Un mēs par to esam runājuši, un tev atkal bija arguments, tas būtu forši, bet maksā pāris tūkstoši vairāk katru busiņu apdrukāt zilu, nevis baltu. Tā situācija ir šobrīd, jā, kad tas mūsu tonis īsti nav pieejams tirgū. Uzreiz standarta komplektācijā. Uzreiz standartā. Viņš būtu jālīmē, tad nolīmēt mašīnu, tas ir 2,5 tūkstoši. Lai arī es būtu ļoti priecīgs, kad visas Vedam LV mašīnas būtu zilas. Es domāju, tas vēl vairāk to pamanāmību un komunikāciju pilsētā pastiprinātu. Bet arī tā ir tāda laba mācība, ka ja tu nevari izdarīt uzreiz pa 100%, bet tu vari izdarīt to, ko tu vari šeit un tagad, tā kā teici. Un tas efekts joprojām ir.
Un galvenais neapstāties un tagad krāsim naudu 5 gadus, un tad jau tev tās mašīnas būs nomainījušās un viss. Bet izdarīt to mazumiņu, ko var tagad, tas 20%, kas iedos tāpat to, un iet uz priekšu soli pa solim. Es apsolu, pienāks diena, ka būs tas zilais busiņš. Jā, un arī, es domāju, tas tāds laba mācība gan mums, gan tas piemērs no tevis, gan vispār, kad domā par to komunikāciju arī par sociālajiem tīkliem. Nevis, ka tu sākumā izēji pilnu apmācību, kā sevi filmēt un kā postot Instagramā un TikTokā, bet tu vienkārši ņem to kameru, un tie pirmie video varbūt nebija tik labi, kā tie, kas ir tagad. Bet tā mācība ir, kad vienkārši vajag sākt ar to, ko var šeit un tagad izdarīt. Tieši tā, jo kaut vai tie paši pirmie video, viņi jau neko nemaksāja man. Un arī bildi Facebookā var ielikt bez maksas, un tur tiešām nevajag 1000 budžetus tērēt maksas reklāmām. Un jebkurā brīdī, jebkurā sarežģītā situācijā ir, ko mēs varam šeit un tagad izdarīt. Mēs nevaram ietekmēt visu politisko situāciju valstī, bet mēs varam ietekmēt savus kārtņtelpas tīrību, piemēram. Vēl mazliet atgriežoties pie tām mācības un izaugsmes tēmām. Tu zini, ka tu esi bijis uz daudziem semināriem ar Deniju Džonsonu, ar The Soul Training un vēl visu kaut kur, vai ir kaut kāds tāds frameworki, kurus tu esi iemācījies un praktiski izmanto savā ikdienā, kur mēs varam pašpikot? Man ļoti patīk, ko Denija iemācīja, un tas man palīdzēja aiziet uz priekšu, ir būt uzticamam mazumiņu. Es uzticams ar to, kas tev ir. Ko tas nozīmē biznesā? Tas ir, ja man ir šodien 2 klienti, tad es esmu 100% uzticams un maksimāli izdaru, ko es varu izdarīt viņam un nedomāt, kāpēc man nav 5, piemēram. Un tas pats arī par finansēm. Ja man šodien ir 100 eiro kontā, tad es atbildīgi arī tērēju tos savus 100 eiro un neraudu par to, kāpēc man nav 1000, piemēram. Labi, bet tomēr kaut kādā veidā dabūju to, ka viss IKEA pasūtījums piegādā Vedam LV, tas it kā nav mazumiņš, tas ir iespējams lielākais, ko var dabūt Latvijā. Un tad ir tā otra ļoti svarīga lieta biznesā ir attiecības. Ir tāds arī ļoti labs teiciens, ka vispirms attiecības un biznesa sekos. Un man ir ļoti daudz tādu labi lieli klienti, kurus mēs esam vienkārši kopuši gadu laikā, vienkārši cilvēciskas pretimnākošas attiecības. Un tas tiešām strādā. Relationship first, business follows. Un tā mērķiecīgi pie tā piestrādājot, ne jau alkatīgi, tad tiešām tā. Ko tas nozīmē tādā, gada griezumā, ka relationships first, tev ir kaut kāds, ka tu sazvanies vai tiecies vai kā tas? Mums jau ar tevi arī sākumā bija tikai attiecības. Mēs bijām savstarpēji pazīstami. Mums nebija savstarpēju darījumu vai biznesa. Un ne tu man plijies virsū ar to, ka tev ir pakalpojums šāds, ne es tev plijos virsū par to, ka mēs varam tev palīdzēt pārcelties. Un gada gaitā attiecības mūs aizved arī pie biznesa. Bet no tādām cilvēku prasmēm ir arī kaut kāds tāds, tad, kad attiecības ir svarīgas, bet kā tad ar tiem cilvēkiem sarunāties, vai tev ir kaut kas paņemts, ko mēs arī varam pašpikot? Ziņā, vienmēr ir medaļai 2 puses. Un tas ir tas, ko es arī cenšos iemācīt saviem bērniem, kad, ja cilvēks šodien noreaģē ne tā, kā es varbūt gribētu vai kaut kā nepatīkam, tam ir kaut kāds iemesls. Tur ir kaut kas otrā pusē, kāpēc viņš tā reaģē. Un es nedrīkstu būt tiesājošs vai aprunājošs par to, kāpēc viņš šodien ir noreaģējis ne tā, kā man patika. Bet gribās? Bet gribās, jā. Tā ir tā gudrība, kad neuzvilkties par to, jo es jau viņu nevaru ietekmēt. Vienīgais, ko es varu ietekmēt, ir sevi vai savu attieksmi pret viņu. Tu par tās savas attieksmes tādu noslīpēšanu, tu arī ne tikai mācies par biznesu un pārcelšanos, bet tu arī esi viens no tādiem aktīvākajiem izdzīvošanas skolas influenceriem, ja? Vai atbalstītājiem. Tu pats esi bijis vairākos izdzīvošanas pārgājienos, un tagad arī, cik es sapratu, arī piedalies kā viens no vadītājiem. Jā, tas mešs un tā izdzīvošanas skola man pavilka kaut kā pāris gadus atpakaļ. Mēs pirmoreiz bijām ar meitu, uz tēvu meitu pārgājienu.
Pēc tam es biju uz 50 stundu izaicinājumu un 72 stundu izaicinājumu. Un tas ir tāds. Tas nozīmē tiem, kas nezina, ko nozīmē 50, 72 stundu izaicinājums. 50 stundu izaicinājums ir vasarā, ir jūlija vidū, skaistā saulainā laikā 50 stundu tāds pārdzīvojums vīriem. Viens pats vai grupā? Nē, grupā. Jūs aizbraucat uz mežu, un tad tur jūs aizbraucam uz mežu, un tad mums ir dažādi izaicinājumi, piedzīvojumi. Un tas arī palīdz sakārtot kaut kādus failus, jo ikdienā ar telefoniem un biznesiem un dažādiem uzdevumiem tas var izsist no kaut kādiem mērķiem un no kaut kādas tāda līdzsvara. Un pēc tam rudenī ir 72 stundu izaicinājums. Arī mežā, un tas jau ir tāds arī, protams, bez telefoniem, un tas ir tas, kas atgriež mūs atpakaļ pie zemes, teiksim tā. Jo tu esi atkal un atkal to darījis vairāk kārt, tur kaut kas ir, kas tevi aizķer. Jā, kaut kas tāds starp vīrišķību, atbildību un tādu, es nezinu, kā to pasaka, tādu zemējumu mēs iegūstam, kad no gaisiem, kur mēs dzīvojam, varbūt ikdienā pilsētas vidē, tas tomēr noliek mūs atpakaļ pie saknēm un parāda kaut kādas tādas patiesas vērtības. Jo tā ir tāda vīru kultūra un vīru biedrība, kur savstarpēji arī aprunāties un būt starp večiem. Tur pēc tam arī kaut kādas turpinās tās communities, ja? Jā, tur ļoti spēcīgs community, un Oskars tas, ko viņš izdarījis, un tas, ko viņš dara priekš mūsu nācijas un priekš vīriem un priekš puišiem, ir es teiktu, nāciju mainošs. Okay, jo tu arī tagad esi pieteicies palīgos, un kādēļ tev liekas, ka tas ir jādara? Kas ir tas nāciju mainošs? Redzi, man ļoti aizķērās tas, ko Oskars teica, kad viņam aug 2 meitas. Un izdzīvošanas skola un nometnes puikām ir tas, kā viņš gatavo vīrus savām meitām, piedod. Un man šī doma baigi patīk, es domāju, man arī aug 2 meitas, jā, tas ir ļoti, ļoti laba tāda misija. Un otrs moments ir būt par veco ziloni jaunajiem džekiem. Jo es tagad mētiecīgi otro vasaru iešu kā instruktors tieši jaunajiem džekiem no 14 līdz 18 gadu vecumam. Un tur būt kā piemēru ar atbildību, ar sautu stāju un tādu godīgumu. Tas ir veids, kā es varu būt noderīgs jaunajiem džekiem. Man vispār tāda man dzīves pārliecība ir tāda, ka mēs visi mācāmies no piemēriem. Un tas process, kuru mēs izgājām cauri, kas labā ziņā, kad tavs bizness nav nekāds tur mākslīgā intelekta startups. Ja? Tas ir tāds vecs, labs, garlaicīgs bizness, labā ziņā izmantojot to vārdu garlaicīgs, kas man liekas arī ar visu tagad mākslīgā intelekta draudiem par to, kuri darbi vēl būs vai nebūs, ir pārcelšanās džekiem, un dažiem viņi būs viena no pēdējiem. Okay, tur kaut ko robots varbūt varēs pārnest, bet arvien vairāk redz to, ka daudzi, kas sēdē pie datoriem, viņi tagad mācās flīzēt par elektriķiem, santehniķiem, palīdzēt pārcelties lietas, kuras ir atrauc no tā mākslīgā intelekta. Un tad skatoties, tieši ejot cauri visam tam vedam LV procesam, mēs skatījāmies visus piemērus, kāda ir Amerikā, kāda ir Eiropā, kad tu vari, ka tev nav jābūt tur vajag stilīgam startupam, lai par tevi komunicētu, bet īstenībā tā kā soli pa solim sakārtojot visas tās šķautnes, kas ir tavā uzņēmumā, ir baigi forši redzēt to progresu, kā tā izaugsme 2 gadus vēlāk, tur ir tās visas, ne visas, bet daudz tās lietas ir sakārtotas. Un tā būtu interesanti arī no tevis saprast, vai kā tu redzi no biznesa pusē, vai tu vēl esi šobrīd tajā sēšanas stadijā, ka tu vēl tikai sēji, vai tu jau sāc just arī kaut kādu nāk augļu atpakaļ no tā, ka tu tomēr sēdies, filmējies, domā, ko teikt. Katra tā lieta ir kaut kāds paprast pūles no tavas puses, un cik ilgā laikā tu sāc sajust augļus, un kad jau bieži vien jau gribās tā kā ātri rekurs ieliekt tur Facebook reklāmās uzreiz atpakaļ. Bet viss šīs zīmola sakārtošana, tas ir tāds jau gadu projekts. Tieši 2 gadi tagad ir. Zini kā, ir kaut kādi ābeļdārži, kas ir uzauguši, bet mēs turpinam sēt.
mēs turpinām sēt un attīstīties, jo es pavisam nesen sapratu, cik patiesībā maz mēs esam izdarījuši. Kāpēc tev liekas, ka maz? Lai attīstītu to brendu vēl lielāku un vēl spēcīgāku, mums ir ļoti daudz mājas darbu izdarāmi. Okay, mēs piemēram, kas tev liekas, ko vēl gribētos izdarīt? Tas tā kā mēs šobrīd strādājam pie mājaslapas. Tas ir tagad tādā dienas kārtībā diezgan nopietni. CRM sistēma, e-pasta automatizācija, iepakošana, kā daudz, ne daudz vairāk, bet atbildīgāk klienta apkalpošana. Ir ļoti daudz lietas, kuras un mājdarbi, ko mēs neesam vienkārši gadu laikā, objektīvi iemesli pēc, ko mēs neesam varējuši izdarīt. Un tāpēc šobrīd mēs novērtējam tos augļus, kas jau ir sasniegti, bet mēs neapstājamies tādā ziņā, jo apstāja divi varianti. Vai nu tu ej uz priekšu, vai nu tu krīt apakaļ. Un tāpēc mēs ar vien aktīvāk šobrīd strādājam pie tādas attīstības un digitalizācijas un uzlabojumiem. Kā vispār tavs nosaukums, kurš ir izteikti latvisks, un Latvijā viņš strādā super labi, mēs vedam LV, tur viss ir skaidrs, tomēr tu strādā Igaunijā, tur 120 cilvēki, un kā tu redzi, kā tas zīmola vārds translējās latvisks vārds starptautisks? Es neizmantojam viņu tur. Tur jums ir cits vispār? Tur mūsu situācija tāda, ka mums nav vajadzīgs brands. Jūs esat vienkārši liela uzņēmuma. Mēs esam vienkārši liela uzņēmuma paspārnē un darām to, kas viņiem nepieciešams. Un tur nav nekāda savu busiņi, nekas? Nē, tur ir mūsu mašīnas un tur ir mūsu darbinieki. Bet viņi nav ar savu... Nē. Viņi vienkārši ir bez brenda drēbēs. Principā white label. Jā, pilnībā. Okay. Pilnībā mēs apkalpojam tur 2 lielus klientus un tas arī ir viss. Un tas bija viņu prasība, lai nebūtu, ja tu vienkārši šobrīd neredzi? Nē, es vienkārši neredzu, jo tur ir, mūsu sfērā, pārcelšanās sfērā, tur ir pāris labi spēlētāji. B2B vai B2C? Gan. Un tas tirgus ir daudz mazāks, un vienkārši zinot, ko mani paprasīs aizvest vedam līdz šim punktam šodien, vēlreiz sākt no sākuma Igaunijā, tad es labāk to pašu enerģiju ieguldu Latvijā. Tur, kur es esmu šeit pat uz vietas, un daudz. Tur principā strādā tikai balts. Jā, pilnībā. Okay, bet tur ir riski, tu principā tu sacenties tikai ar cenu, ja, un kvalitāti, ko apkalpošanas. Nekāda zīmola lojalitāti tu nevar uzbūvēt tur. Jo, tas ir tāda mērķtirgus, kas ir svarīgi. Kā ir vedam LV igauniski, tu neskaties, kā tulkojās un Lietuvā? Lietuvā arī neesam domājuši, jo mums visu laiku ir bijis ko darīt, pilnas rokas ar darbiem tepat Latvijā, ko attīstīt. Un ja es neesmu no sērijas, ja es neesmu satīrījis savu dzīvoklīti, kāpēc tad es mēģināšu satīrīt kaimiņam dzīvoklīti. Un tāpēc mēs esam koncentrēti nosprauduši to, ka mēs gribam būt par tirgus līderiem šeit Latvijā. Un darbi ir daudz, un kāpēc skatīties kaut kur apkārt? Cilvēki turpina pārcelties. Es nezināju, ka Igaunijā jūs esat tīri un pietiekami liels, ja gandrīz tā kā puse tur ir apjomziņā, būtu 20 cilvēki šeit 40. Tur mums nostrādāja ļoti veiksmīgi apakšu uzņēmēju princips, ka tur mums ir vairāk apakšu uzņēmēju. Zem jums? Jā. Ar viņiem visiem mēs esam 20, teiksim tā. Un tā valsts mazliet mazāk. Bet jā, tur mums ir tur ir jau esoši līgumi, tur nav klienti pašam jāpiesaist, pārdošana nekāda nav jāveic. Tur ir tikai ikdienas operational, ko mums dara veiksmīgi vietējais direktors, ko es sazinos divreiz nedēļā, atrisinām kaut kādus tekošos jautājumus, problēmas, un es aizbraucu 1-2 mēnešos. Tev ir pietiekami liela komanda, 40 cilvēki, kuriem ir, pie tam ne visi strādā visu laiku, tad ir kaut kādas sezonālas lietas, un tas jūsu jomā kritiski svarīgi. Tā kā teica, ja viņš atbrauc ar vedam LV krekliņu, viņš pārstāv visu to uzņēmumu, varbūt viņš ir vienīgais, ko tas cilvēks satiks, un kā to uzņēmumu kultūru un principus nodot tā, ka tas tajā last mile, tas uzņēmuma kvalitāte, vērtības, ētika, visa tiek nokomunicēta. Protams, ir atlasīt to darbinieku, tad jautājums kā, bet arī, kad viņš ir atlasīts, kā tu viņu
Kā tu viņu visu laiku iemasē viņam iekšā, piesūcini ar savām vērtībām, kurš tu gribētu, it kā ja tu pats būtu tādā galā. Zinām, es tiešām uzsvēršu to, ka mēs cenšamies būt cilvēcīgi pret viņiem. Pret čekiem. Savas komandas. Jā, ietvaros. Un tas ir veids, kā, ja es pret viņam ir, teiksim, pēkšņi uznākusi situācija, ka viņam pēc 2 dienām vajag brīvdienu, kad menedžments un mēs darām visu, lai ietot viņam to brīvdienu. Vai arī, ja viņš ir pieteicis laicīgi, ka viņam sestdien vajag brīvu, tad mēs arī cienam un neraustam viņu ārā piekdienu vakarā zvanot, hei, vai tu vari iznākt sestdien darbā? Nu, skaidrs, ka viņš ir pieteicis, viņam vajag to brīvdienu. Un tas varbūt tās cilvēcības, tādas mini normas, tas arī varbūt beigās nostrādāt. Mums ir izdevies to komandu savākt, noturēt, un ir džeki, kas pie manis strādā šogad ilgākam kolēģim ir 10 gadi. Mēs 10 gadus ir šādi pie manis. Okay. Un tāda cilvēcība, tāda pretimnākšana, es esmu sūtījis mamām puķis, teiksim, dzimšanas tiešām labākajiem džekiem, kad, hei, paldies tev par šo dēlu, ja? Par šo dēlu, jā. Okay. Nu, redz, tā ir tāda, piemēram, tu to tā piemini tikai tā by the way, bet tas, man liekas, tāds, es neesmu dzirdējis, ka kāds vēl tā darītu, ka tu savu darbinieku mamām aizsūti viņa dzimšanas dienā ziedus. Un tās ir tās lietošana, tās praktiskās, kur tas to vērtību izpausme. Super, paldies tev. Paši sveicam Līgu. Paldies. Ja? Čau, bet. Čau. Paldies tev. Čau. Paldies, ka klausījies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tad droši var arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.